Re, viss ēters ir te! Sarežģīts COVID-19 pandēmijas laiks ir dzīvnieku patversmēm, jo tām ievērojami samazinājušies sabiedrības ziedojumi. Faktiski vienīgais naudas avots, kas nodrošina patversmi pastāvēšanu. Un tāpēc dzīvnieku patversme labās mājas lūdz atbalstu ar ziedojumu vākšanas kampaņu. Tagad tu saproti, cerot piesaistīt vismaz 3,5 tūkstoši eiro mēnesī, kas ļaut uzturēt patversmi. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar kampaņas vadītāju Lieni Šternbergu. Labrīt! Labrīt. Apmēram pirms mēneša mēs runājam arī ar Ulubeles pārstāvjiem, starp citu, ka brīvprātīgo palīdzību arī ir vajadzīga gan suņu staidzināšanai, lai gan tur, protams, ir dažādi tagad ierobežojumi, kas ir jāievēro, gan, protams, arī finansiāli. Kā jūs teiktu, vispār kopumā, cik svarīgs ir sabiedrības atbalsts dzīvnieku patversmēm tieši šajā laikā? Viennozīmīgi tas ir ārkārtīgi svarīgs, jo ir jāsaprot tas, ka lai arī ir izsludināta dīkstāve un ir dīkstāves pabalsti pieejami uzņēmumiem, šis fakts neatiecas uz sabiedriskā labuma organizācijām. Un līdz ar ko tas neatiecas arī uz patversmi labās mājas. Diemžēl mēs nevaram pretendēt ne uz kādiem pabalstiem, mums dīkstāves nav, mums darbs turpinās, dzīvnieki ir jābaro, dzīvnieki ir jāuztur visa šī ēka, līdz ar ko tāpēc arī ir šīta kampaņa, lai mēs varētu izdzīvot, pārdzīvot šo trako laiku un turpināt pildīt savu misiju. Kā jūs teikt, par cik ir samazinājušies ziedojumi, tas atbalsta kritums, kā to izjūt labās mājas, vai tie ir lielie ziedotāji, kas tagad to mazāk dar, vai tas mazās ikdienas artaviņas, no kā veidojas arī liela atbalsta daļa. Mazie ziedotāji ir sarukuši, cik ir tas kritums? Šobrīd mēs skatāmies, ka kritums ir aptuveni 40%, un tas ir aptuveni tie 3,5 tūkstoši eiro mēnesī, kas ir priekš mums ārkārtīgi liela summa. Jā, diemžēl mēs arī uz doto brīdī nevaram uzņemt papildus dzīvniekus, jo mums ir kaut kā jāizdzīvo. Un darbinieki ir palaisti mājās, taču visas izmaksas jau jebkurā gadījumā ir, un situācija ir diezgan saspringta. Sakiet, lūdzu, kā jūs īstenosiet šo ziedojumu vākšanas kampaņu? Kā cilvēki var piedalīties? Uz doto brīdi, protams, kad patversme arī ir pa pusai tādā slēgta teritorija, līdz ar ko mēs lūdzam cilvēkus atbalstīt finansiāli, un vairāk informāciju var atrast patversme.lv. Un tad uz doto brīdi mēs ļoti lūgtu atbalstīt mūsu sevērtā veidā. Mums ir vairāki ziedošanas varianti gan pa telefonu numuru, gan ar internetbanku. Ja kāds var un vēlas, mēs būtu ārkārtīgi pateicīgi par regulāru atbalstu. Mums ir arī bankās pieslēgti regulāriem maksājumi, ko var izdarīt ārkārtīgi ātri. Uz doto brīdi, diemžēl, mums nav iespējams uzņemt šos cilvēkus. Jā, dzīvniekus vēl var adoptēt ar iepriekšēju pierakstu, taču atbalstīt tiešām atbalstam finansiāli, jo tagad mums ir arī distancēšanās laiks, līdz ar ko citas iespējas uz doto brīdi arī nav. Sakiet, lūdzu, pavisam īsi, vai var ziedot arī dzīvnieku barību, vai jūs tomēr naudiņu gaidat? Uz doto brīdi mums barība vēl ir, taču, jā, noteikti noderēs, taču pirms tam sazvanieties ar patversmi, lai noskaidrotu tieši kādu barību vajag. Tas ir jāsaprot, jo slimiem dzīvnieciņiem ir jāēd ļoti kvalitatīva pārtika. Noteikti priecāsimies par finansiālo pusi, jo mums vēl aizvien ir darbinieku algas, siltums un vispārējais jāmaksā. Tā kā skatāmies kopā, kā mēs varam palīdzēt, un mēs būsim ārkārtīgi pateicīgi.